Tā, es izdomāju, kā varētu ar statīvu, lai roku maz drebētu. Pārbaudīšu, kā tu dzebi roku. Es turēju roku turiešu tur. Ā, nevar redzēt. Ā, jāpagriešu. Ā, pagriezt nevar. Te ir roku turītis tāds, statīvam. Es vienkārši ņemēju roku turiešu. Es tagad viņu kratu. Kratu viņu. Nu, cik stabili var filmēt. Stabili. Vienkārši es tā mēģinu pafilmēt, redzēt, cik es tā. Tā, un tagad mēģinu to roku kratīt. Tā roku kratīt mēģinu. Un nekas normāli tiek iekšu. Pagāk gaismi nāk. Vien šitā. Es eju uz priekšu, uz leju. Es vienkārši tests. Vienkārši kā varētu filmēt vienkārši labi. Šitā varētu arī pie riteņa pielikt klāt. Es domāju, varētu pie riteņa jaustais uz priekti jaustais ritenim. Pie stūras. Tāds gar tādu. Tādu garu mītu ieliku uz jaustais tādu. Uzliekās virsum. Un kaut kādu gumiju. Uz gumiju kaut kādu uzliekās virsum. Un viņš, lai viņš arī šitā, lai tā stabilizējās un tā, vispār lai stabilizējās. Un nebūtu, ka varētu uztaisīt. Jo problēma ir pie itiņiem, viņam vajag kaut kādu atsvaru vajag, lai vibrāciju noņem nost. Amortizācija kaut kādu vajag. Nu, es nezinu. Redzēsim. Te uzliku virsū lejā oranžu gumiju, tā vienkārši cita nebija neko zvietas. Atā, nekas tāds īpaši nav. Vai man mazais porķiks. Strādā datoru vietā. Es man vienkārši pieliku. Lai man vienkārši neskat nekas. Un te es vienkārši griežu video. O, salvēks video splitteri. Kā mūsēja dabūja zelta medaļa. Sočos. Griežu. Redziet tā, lai galtiņš te tā slīpa iet. Un te, lai slīpa mums vienkārši variants tāds, kad nevar ielikt dažās līmeņos, nevar ielikt 9 grādu horizontāli fotoaparātu statīvu. Un bišķi vienkārši ir jāpiegriež. Šo. Šo mēs tam pieliekam. Vai labi, te vēl bišķi labi iepiegriež. Ok. Un tagad nākamo. Šis vienīgais asais kaltiņš palika. Pārēj tad neasā, pārējais jāsina. Labi, ka šitas vēl asas ir. Ok. Tās, ka vēl bišķi vajag. Pēc tam bišķi pislīpēsim ar slīmnišu. Un šitā. Tā, bišķi vajag. Cot, var īstenībā jau baigi maz. Baigi maz vajag. Oj, bišķi nolausu. Es gribēju no sākuma zāģēt, tam līdzīgi. Es domāju, šis man kaltiņš ir. Vai tur šis kaltiņš visu? Plasmas labi griežās. Būtu no kaut kāda alumīnija, vai no tērauda, vai no titāna. Es domāju, ka tik sūdīgi neuztaisīt no titāna. Vairāk pārdomāt konstrukciju. Un kādiem 30 grādiem, ne, 20 grādiem varēs izmainīt. Pa horizontu. Tā, baigi labi. Tagad paņemam.
Viņa tur rāda 5 minūtes. Lucīti. Uz papīru. Es pavarēju. Vienkārši ir vienāds. Vienkārši vienāds, lai būtu. Neko īpaši nevajag. Nu kā. Ok. Izņēmu ārā. Tā. Un tā, es šitos arī kaut kādi. Te ir kaut kādi 3,5 mm. 3,5 mm. Tu plasmas vēl grīžos. Nu, garantīja, ka pašas nav. Bet, ok. Jā. Jip, nē. Nu, plasmas ir tāds, kad padodas ļoti viegli. Nu, jā, liela kalta uzreiz ir, nu, bet plasmas labāk ir maziņa. Labi, varēja lielā kalta, nu, lielais nav tik plats. Jā, nu, pēkis parīk, man nav platais kalts. Ok. Labi, pastīsimies, ja mums daudz tur ir. Viņš iepagriež visu. Labās pusēs jāpielaišu. Es domāju, ka gribēju vienā pusē uzreiz tikai pielaist un mirs. Tā. Viņi pastīties, kā mums tur īsti ir. Ah. Nu, ieliksim bez nekā. Tikai. Tā. Vēl varētu bišķi. Redziet, tā. Tā. Pirmīt man bija šitā bija. O, šitā man bija stāvē. Bišķi tā. Un man tagad var, es šitā nolaist varu. Es vēl bišķi paslīpēšu, lai vēl vairāk varu nolaist. Mēģināšu vēl vairāk varu nolaist. Nu tā. Es esmu uztaisījis. Šitos mēs atradušu vēl vaļā, lai varam grūzīties. Un šitas ir svaļā, mērbišķi. Ok, tā, nu pilaist. Tā, redziet tā, redziet tā. Un tad taisni uzlikt, piemēram, pigrīst stingri. Un redziet tā. Tev tas mugumu nekādu pielikt nevar. Visu spēku var pielaist, bet nu redziet pielaist tik tālu. Tu var principā piefiksēt, ka jo man bija problēma bija tieši, ka tāda augstumā vienkārši to. Ok. Vienkārši ka vajag. Labi. Tas viss.